Šovakar raidījumā. Kāpēc ikvienam nepieciešams apmeklēt Līvānu novada centrālo bibliotēku? Liegu Ļevska līvānos par sirdslietām, grāmatām un dzīves atklāsmēm. Līvānu novada centrālā bibliotēka ir lielākā novadā. Tās trijos stāvos pieejams viss, sākot no žurnāliem līdz pat nozaru literatūrai. Bibliotēkas krājumā ir teju 90 tūkstoši darbu, tādēļ ikviens spēs atrast sev tīkamu lasāmvielu. Bibliotēkā ikvienam brīvi pieejami datori, printeris un kopētājs. Tāpat uz vietas ir darbiniece, kura palīdz izprast šīs tehnoloģijas. Bibliotēkas telpās ir klusi un mierīgi, bet ja lasītājs vēlas īpašu klusumu un savu noslēgtu telpu, pieejamas arī klusās lasītavas. Tāpat ir atsevišķa telpa pašiem mazākajiem – bērnu nodaļa un pasaku istaba. Tajā izvietotas dažādas spēles un rotaļlietas. Regulāri tiek rīkoti arī pasākumi, kas mērķēti tieši uz šo auditoriju. Nākotnē plānots rīkot tādu pasākumu kā tēvu diena, kuras laikā tēti lasa pasakas saviem bērniem. Atrodoties bibliotēkā, šķiet, ka tajā ir viss un vēl vairāk. Tomēr vienmēr var labāk. Tādēļ augustā un septembrī norisinājās bibliotēkas lasītāju izpēte. Tās mērķis bija noskaidrot lasītāju vēlmes. Aptaujas rezultāti bija interesanti un vērtīgi. Kā pašu svarīgāko apmeklētāji norādīja labsajūtu atmosfēru bibliotēkā un tās darbinieku attieksmi. Pēc aptaujas datiem mēs secinājām, ka vislielākā interese par bibliotēku ir vecuma grupai līdz 60. Mums būtu jādomā vairāk par pasākumiem, kas interesē tieši šo vecumu paaudzi no 25 līdz 40 un pat līdz 60 gadiem. Iedzīvotāji ļoti daudz vēlas apmeklēt arī dažādus kursus, ne tikai varbūt apskatīt izstādes, bet pats populārākais joprojām ir iedvesmojuša personību klausīšanās. Tātad lekcijas semināri ar interesantām personībām. Iedzīvotāji arī sniedza ieteikumus, ko viņuprāt vajadzētu uzlabot. Piemēram, lasītāji izteica vēlmi pēc kafijas automāta, to plānots īstenot. Tāpat nākotnē klientiem tiks piedāvāta iespēja izīrēt straumes zāli. Viena no tādām lietām ir literatūra angļu valodā. Šo ieteikumu mēs plānojam arī ņemt vērā un jau tuvākajā laikā pēc iespējas vairāk iegādāties literatūru arī angļu valodā. Kā viena jauna lieta, kas bibliotēkā tiks ieviesta no 1. novembra, ir darba laiks. Pirmdienās tā būs slēgta, bet pārējās darba dienās lasītāji gaidīti no 10:00 līdz 18:00. Savukārt sestdienās no 9:00 līdz 16:00. Svētdienās grāmatas atpūšas un durvis ir slēgtas. Mūsu lasītāji tomēr pamatā ir vecāka gada gaima cilvēki un negrib tumšajā laikā iet uz ielas. Bibliotēkā regulāri norisinās dažādi pasākumi, gan koncerti, gan izstādes. 9. novembrī plānots atklāt izstādi, kurā būs aplūkojami mākslinieku salidojuma, kur šovasar norisinājās Līvānos dalībnieku darbi. Tāpat novembrī bibliotēkā viesosies aktieris Inters Rešetins. Ziemassvētku laiks vienmēr ir īpašs, jo tiek rīkots tradicionālais tirdziņš. Tāpat decembrī tiek rīkots dziedošo lasītāju koncerts. Mēs arī šo tradīciju gribam saglabāt. Šogad tas būs viena cilvēka koncerts. Tā ir mūsu kultūras pārvaldes vadītāja Aija Smirnova. Grāmatu lasīšana ļauj izzināt citu dzīves, ceļot laikā un telpā, kā arī piedzīvot jaunas emocijas. Tā ir iespēja izprast sevi un pasauli, iemācīties jaunas lietas, paplašināt iztēli un atrast mieru. Līvānu novada centrālā bibliotēka regulāri rīko dažādus pasākumus un tikšanās ar Latvijā zināmām personībām. Šoreiz ciemos bija ieradusies žurnāliste, televīzijas raidījuma mikrofons veidotāja, radio balss, atmiņu glabātāja un arī grāmatu par personībām autore Lija Guļevska. Autore caur saviem darbiem ļāvusi ikvienam izzināt tādas personības kā Raimonds Pauls, Mihails Kublinskis un Jānis Kubilis. Tāpat 2019. gadā tapusi grāmata par kardioķirurgu Romānu Lāci.
Pasākuma laikā Lija dalījās grāmatu rakstīšanas aizkulisēs, atklājot, ka došanās uz vienu no ārsta veiktajām sirds operācijām izmainīja viņas domāšanu un ieviesa žurnālistes ikdienā to, ka pirms gulētiešanas vienmēr noglaudu savu sirsniņu un tei pasakās. Pirmā grāmata tika sarakstīta 2001. Gadā, šobrīd top jau 20. Darbs. 20. Būs par Viktoru Lapčēnoku. Es esmu ļoti laimīga, ka tieši man uzticēja, un no Viktora es tiešām pazīstu no agriem gadiem, no jaunām dienām, no mikrofona sākumiem. Pasākumu kuplināja arī apgāda Jumava saimnieks Juris Visockis, informējot klātesošos par dažādām aktualitātēm. Tāpat viņš izteica, ka Lija Guļevska ir apgāda labākā un vērtīgākā autore. Lija ir ar to, ka ļoti skrupulozi un, kā saka, katru varonu, ko viņi izceļ īpaši mīlestību. Lija raksta darbus par citiem, bet saņēmusi piedāvājumus arī no citiem autoriem, kuri vēlas rakstīt par viņas aizraujošo un notikumiem piepildīto dzīvi. Tomēr žurnāliste vienmēr atsaka. Taču ir viens cilvēks, kuram viņa nespēja pateikt nē. Tā ir viņas meita Diāna, kura darbojas zem segvārda Nunna MP. Nu, viņa teica, mamma, nu tad rakstīšu es, jo tas vārprāts, kas, ko tu dari, un visu mūžu esi darījusi, tas ir tomēr jānofiksē un jāiemūžina. Tā nebūs tikai par mani, tur būs mūsu abu dzimtas, gan no mātes puses, gan no tēva puses, tēvs un vecatēvs mums bija grieķi. Līdz ar to ir diezgan interesanti visi tie stāsti, jo tā druska neparastāk var būt. Gan mikrofona gadi, gan nu, tiešām cilvēki ir neskaitāms satikti, un Diāna man par viņiem visiem, protams, jautā, un visu nekad nevar izstāstīt. Šī nav pirmā reize, kad Lija viesojas Līvānos. Man ir liels prieks atkal atgriezties šodien Līvānos. Es vienmēr esmu domājusi, ka Latgalē ir sirsnīgāki cilvēki. Ir tiešām sirsnīgāki cilvēki. Līvānu novada centrālajā bibliotēkā pieejamas vairākas autoras grāmatas, piemēram Sirdspuksti, Gaišu cilvēku stāsti, Mihails Kublinskis, Lielais noslēpums un Raimunds Pauls, Skanošs un klātesošs. Valsts policijā saņemta informācija, ka Jēkabpilī kāds 2001. Gadā dzimis vīrietis konstatējis, ka no viņa privātīpašuma teritorijas ir nozegts viņam piederošais velosipēds. Par notikušo valsts policijā uzsākts krimināla process. Saskaņā ar Jēkabpils novada pašvaldības saistošajiem noteikumiem zvejas tiesību pretendentiem no šā gada 1. Novembra līdz 1. Decembrim jāiesniedz iesniegums par zvejas nomas tiesību un zvejas rīku piešķiršanu. Pieteikuma veidlapas pieejamas portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils novada pašvaldību apmeklēja Jēkabpils pirmskolas izglītības iestādes auseklītes pārstāvji, ekoskolas koordinatori un bērnu ekopadomes pārstāvji. Jēkabpils pirmskolas izglītības iestāde Auseklīts saņēma ekoskolu zaļo karogu par ieguldījumu vides izglītībā, tāpēc bērni, ekopadomes dalībnieki un pedagogi tikšanās laikā domes vadībai un atbildīgajiem speciālistiem prezentēja ekoskolas programmas tēmu – vide un veselīgs dzīvesveids. Bērni tikšanās laikā stāstīja par saviem novērojumiem un vēlamajiem uzlabojumiem nākotnē Jēkabpils pilsētvidē, kā arī dalījās ar pieredzēto. Šogad jau 11. Reizi norisinās prestižais jauno izpildītāju konkurss Ineses Galantes talanti. Konkursā piedalās dažādu specialitāšu jaunie mūziķi, kuri sacenšās četrās kategorijās. Šogad konkursa finālā piedalās arī Arvīda Žilinska, Jēkabpils mūzikas skolas 8. Klavieru klases audzēkne Milana Černova. Jēkabpils sporta centrs novembrī ir gatavs uzsākt jauno 2024.–2025. Gada sezonu Jēkabpils novada atklātajā čempionātā telpu futbolā, aicinot komandas pieteikt savu dalību. Vairāk lasiet portālā Jēkabpils laiks. Šajā darba nedēļā laiks saglabāsies silts, taču brīvdienās kļūs vēsāks un gaidāms pirmais slapjais sniegs. Tāpat piektdien rietumu vējš kļūs spēcīgāks piekrastē brāzmās sasniedzot 20 līdz 25 metrus sekundē. Vēl stiprākas vēja brāzmas gaidāmas sestdien. Gaisa temperatūra brīvdienās pazemināsies, tādēļ lietum pievienosies slapšs sniegs. Vietām zeme īslaicīgi nosnigs balta, tomēr noturīga sniega sega neveidosies. Pirmajā novembrī pulksten 20. Jēkabpils sporta hallē risināsies Latvijas basketbola Užavas kausa spēle,
kur Jēkabpils komanda Jēkabpils BA tiksies ar Tukuma komandu. 2. novembrī 2012. Vīpes amatniecības centrā Māzers tiks atklāta izstāde. Latgalē raksturīgie izšuvumi no senatnes līdz mūsdienām. Tiks izrādīti dalībnieku darinātie tautas tērpu krekli un galvas auti, kā arī pašu mājās glabātie Latgalē raksturīgie krekli. Izstāde pilnā ekspozīcijā būs skatāma līdz 15. novembrim. 2. novembrī 2015. Biršu tautas namā norisināsies vakartirgus, kurā tiks demonstrētas amatu prasmes, varēs nobaudīt saimnieču sarūpētos gardumus, cept ābolmaizi un dalīties ar receptēm. Atmosfēru kuplinās dēju kolektīvi Kastenis un Neķer kreņķi un sieviešu vokālais ansamblis Melodija. 2. novembrī 2019. Jersikas tautas namā uz Sadanci dēju Virpulī aicina Jersikas dēju kolektīvs un viesu kolektīvi no citiem novadiem. 4. novembrī 2014.30 Salas bibliotēkā notiks Astrīdas Mencendorfas mākslas darbu izstādes atklāšana un tikšanās ar gleznu autori. Pasākumā par muzikālo atmosfēru rūpēsies Lauma Kalniņa. Izstāde sapņu piepildījums būs skatāma līdz 30. novembrim. Kā pareizi šķirot plastmasas iepakojumu? Izskalo iepakojumu no pārtikas atlikumiem, atrodi dzelteno konteineru, saplacini iepakojumu, tātas konteinerā aizņems mazāk vietas, izmet iepakojumu konteinerā. Šķiroto atkritumu konteinerā nedrīkst būt citu atkritumu piemaisījuma. Tas bojā visa konteinera saturu, kas kļūst nedrīkst otrreizējai pārstrādei, enerģijas ieguvei vai otrreizējai apritei. Šādi atkritumi uzskatāmi par sadzīves atkritumiem. Izmest dzeltenajā konteinerā var dzērienu pudeles, apzīmējums uz iepakojuma PET1, plēves un maisiņus no zema blīvuma polietilēna, apzīmējums uz iepakojuma LDPE4, pudeles, kanniņas un kastītes no PET un augsta blīvuma polietilēna, apzīmējums uz iepakojuma PET1 un HDPE2, piemēram šampūna, mazgāšanas līdzekļu iepakojumu, metāla iepakojumu, skārdenes, konservu un citas metāla kārbas un vāciņus. Dzeltenajā konteinerā nedrīkst mest netīru ar satura paliekām esošu iepakojumu, izstrādājumus no polipropilēna, lielākā daļa jogurta, krējuma, kausēto sieru, salātu un olu iepakojuma, apzīmējums uz iepakojuma PP5, izstrādājumus no polistirola, vienu reizi lietojamos traukus, apzīmējums uz iepakojuma PS6, rotaļlietas, saimniecības preces un sadzīves priekšmetus no polivinila klorīda, apzīmējums uz iepakojuma PVC3, citus plastmasas izstrādājumus, apzīmējums uz iepakojuma 7, putu plastu. Iepakojuma apzīmējumus parasti var atrast iepakojuma apakšdaļā. Dabai. Pati veikalā. Starp citu, no 30. oktobra līdz 1. novembrim darba instrumentiem būs atlaides līdz pat 40%. Ikdienā par veselību mēs piemirstam, bet tieši tur tā sākas mūsu ikdienas paradumos. Ieklausoties savās sajūtās ikdienu, rūpējoties, lai organismam būtu visi vitamīni. Veselīgāk ēdot, uzveicot stresu, pavadot laiku svaigā gaisā un pasportojot. Kaut vai mazliet, bet tik dienu. Un kad ir nepieciešams padomas par recepšu medikamentiem un savu labsajūtu, ērti to saņem pie labākajiem farmaceitiem pieejamākajā aptiekā Latvijā. Mēness aptieka. Tavas veselības recepte.